Oh, sveiks, seksīgais. Nē, iepazīties. Pēc darba, ko, ha? Ha? Varētu palūt. Nākamā pietura – Līva. Jā, tu tur cilvēks nezinies kartupeļu maisu.
Hello. Nākamā pietura Esperanto iela. Jūs tas atdodaties, jūs kāds šumakas, vai? Young man, I'm gonna be sick if you keep driving like this. Concentrate on what you're doing. This is unacceptable. Labdien! Nākamā pietura – Olimpiskais centrs. Nākamā pietura – Metalurgs.
Nākamā pietura – Brīvības iela. Has he lost his marbles? Nākamā pietura – Satiksmes iela. Nākamā pietura – Saules druvas. Nākamā pietura – Dūņu iela. Look,
atvainot, varat lūdzu braukt mierīgāk, man ir bērns ratiņos. One ticket, please. Reduced price. Pietura Sabiles iela. Has he lost his marbles? Nākamā pietura – krustojums.
Someone's in a real hurry. Nākamā pietura. Pilsētas robeža. Nākamā pietura – inkubātors.
Veikins pilkisi siihen kautta saa tuota. That's the slew, but if you look about which checks worth money over there. So, but he's out by more cuckoo. Nākamā pietura – brēdiķi. Nākamā pietura – konservi.
Whoa, cut it out! Nākamā pietura – Celtnieku iela. Nākamā pietura – Ventspils iela. Nākamā pietura – lauktehnika. Nākamā pietura – malēji.
pietura. Ālande. Pietura. Balcceriņi. Pietura. Dubeni kapi. Pietura. Dārziņi. Someone's in a real hurry.
nākamā pietura – akciju sabiedrība Grobiņa. Nākamā pietura – galapunkts.